Re, viss ēters ir te! Bet, nu, Ziemassvētku brīvdienas aizvadītas un turpmākajās minūtēs par tām sarunāsimies ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku vietnieku Arturu Smilgu. Labrīt! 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 Jā, apkopojot par šīm aizvadītajām svētku dienām, kādas tās ir bijušas no Valsts policijas skatu punkta, kā jūs rezumētu to kopējo situāciju? Jā, ja mēs skatāmies tādus kopējos satiksmes kontroli, tad diezgan mierīgi sanāca, jo salīdzinoši ar iepriekšējo gadu bija aptuveni par 100 ceļu satiksmes negadījumiem mazāk. Arī cietušo skaits bija mazāks kā iepriekšējos gadus, tad ja pagājuši gadu šajās trīs Ziemassvētku brīvdienās ceļu satiksmes negadījumu skaits bija 331, tad šogad tie ir 231. Bet joprojām skaidrs ir aktuāli ir šī problēma ar dzērāju šoferiem, ko pierāda arī skaitļi. Diemžēl šogad tātad tika konstatēta 49 gadījumi, kad transporta līdzekļu vadītājs ir sēdies pie stūras alkohola reibumā. 49 gadījumi kopumā, bet ir arī šīs smagās dzēruma pakāpes, kā mēs zinām, ir pusotras promiles, kad arī iestājas krimināla procesa. Cik šādu gadījumu kopskaitā bija? Jā, tad kopumā bija uzsākti 38 krimināla procesi par transporta līdzekļu vadīšanu alkohola reibumā. Tajā skaitā ir arī tādi transporta līdzekļu vadītāji, kurie ir vadījuši transporta līdzekli bez transporta līdzekļu vadīšanas tiesībām. Mēs vēl apkopojam informāciju, tad precīzi informācija vēl sekos, cik tātad šo te gadījumu ir virs pusotras promils. Bet šis skaits joprojām ir nepieļaujami augsts. Jā, skaits ir satraucošs un atgādināsim, ka krimināla procesa tiek sākts un transporta līdzekļi tiek konfiscēti, ja īpašnieks to vadīs stiprā alkohola reibumā virs 1,5 promilēm un jebkādā narkotiskā vielu reibumā vai atteicies arī pārbaudīt apreibinošo vielu klātbūtni organismā. Kādi vēl pārkāpumi konstatēt? Jūs minējāt, ka tā situācija varbūt ir mierīgāka bijusi nekā pagājušā gadā, bet, nu, piemēram, ar ātrumu pārsniegšanu, arī citu drošības aspektu neievērošanu. Mierīgāk viņa tādā ziņā ir bijusi attiecībā uz ceļu satiksmes negadījumiem. Paldies Dievam, esam iztikuši bez tādiem smagiem negadījumiem, bet attiecībā uz pārkāpumiem joprojām tātad viņu ir daudz. Šajās Ziemassvētku brīvdienās tātad tika konstatēti ap 1000 pārkāpumiem ceļu satiksmes jomā. Salīdzinoši ar iepriekšējo gadu, tad tie bija nepilni 900. No tādiem aktuālākajiem, kas ir, tātad ir bijuši ātruma pārsniegšana, tālāk octa, tehniskās apskates neesamība. Paldies Dievam, esam iztikuši arī bez tādiem negadījumiem un pārkāpumiem, kad izbaudot Ziemassvētku brīvdienas, tad transporta līdzeklim tiek pieaicēts klāt ragaviņas un tiek vilkti bērni. Šādi gadījumi, pateicoties laikapstākļiem, jau galvenokārt nebija konstatēti, bet policija turpinās strādāt arī pastiprinātā režīmā līdz pat jaunajam gadam. Un skatoties ārā uz laikapstākļiem, redzam, ka šodien ir nedaudz uzsnīgs sniegs, tad pievērsīsim uzmanību tieši šiem te gadījumiem arī, kad aiz transporta līdzekļa tiek vilktas ragaviņas un mēģināsim nepieļaut šos te gadījumus. Ja mēs atceramies pagājušajā gadā bija pāris tādi ceļu satiksmes negadījumi ar letālām sekām tieši šādas te izklaides dēļ. Jā, tad es vēlreiz precizēšu, tātad gan šajās starpsvētku dienās, gan arī pašā gadumijā, tad šis te pastiprinātais režīms turpināsies bez apstājas, jā? Tieši tā, jā, mēs strādāsim pat līdz 2. janvārim, ieskaitot tādā pastiprinātā režīmā, uzraugot vispārējā satiksmes drošību. Sevišķi uzmanību pievēršot šiem te tieši dzērāju šoferiem. Jā, un, protams, lai tomēr svētki nebūtu traģēdija, bet tiešām būtu arī svēti un arī valsts policijai būtu mierīgāks darbs. Ko valsts policija aicina? Kā valsts policija aicina svinēt šos gadumīs svētkus? Jā, es esmu tad diezgan slikti ar novēlējumiem, bet novēlēšu tad mierīgi svinēt. Nelietojiet telefonu pie stūras, esiet uzmanīgi. Tā, lai šo svētki nepārvērstos mums par traģēdiju.